Interese par Ilūkstes jaunas būvēto peldbaseinu ir liela uz svinīgo ēkas atklāšanu, kuplā pulkā sanākuši vietējie ļaudis. Pirmie iespaidi aplūkojot baseinu ir pozitīvi, nakt peldēt apņēmušies arī seniori. Veselību uzlabot un tam līdzīgi. Jā, mēs tieši mācīsimies peldēt un peldēsim. Jā, tieši. Nāksim. Jā, nāksim. Jā, nāksim. Šeit izskatās brīnišķīgi. Sapnis. Sapnis, jā. Mēs cerējām jau agrāk, bet nu, tā, kā nāca, tā viss sanāca. Jā. Bet nu, paldies. Mēs ļoti visi gaidījām, jo es braukāju divas reizes nedēļā uz Daugavpili braukāju. Tagad es jau nākšu šajien bērniem, taču skolē. Tas ir viss, viss ir vajadzīgs. Kas, nu, kas ar sportu viss ir notiekas, tas ir tik tiešām viss ir labi. Atklāšanas pasākumā ar priekšnesumiem priecējas sinhronās peldēšanas komanda no Lietuvas šauļiem. Tāpat baseinu izdevās iemēģināt arī vietējiem jauniešiem, kuri sarīkojas simboliski pirmās peldēšanas sacensības. Kā tev pirmais iespējas? Kā ir izbeidots? Negaidīti priekš manis. Cerēju uz kaut ko mazāku, bet to tik daudz ko paveica. Nu, kolosāls izjūtas. Manuprāt, vajadzēja, tāpēc kā nu, fiziskās attīstības līmenī arī uzlabotas baseins. Tādā ziņā aktivitātes vairāk baseinā, sporta stundas. Viennozīmīgi plus arī Ilūkstes novadam. Baseina atklāšana ir devusi arī mazpilsētai tik nepieciešamas papildus vakances. Te darbs nodrošināts 8 cilvēkiem. Visi brauc projām, mēs zinām, jā, uz ārzemēm un arī uz Rīgu. Bet, piemēram, es arī esmu dzīvojis Rīgā un es atgriezos. Un es gribu, lai nu, Ilūkstes sāk plaukt, tā kā, lai attīstās, jo tiešām es redzu arī rezultātu. Peldbaseinā notiks skolēniem sporta stundas peldēšanā un nodarbības Ilūkstes sporta skolas audzēkņiem. Mazajā baseinā bērnus peldēt mācīs jau no 5 gadu vecuma. Īstenībā šis baseins varētu būt pa līdzekli, kas varētu apturēt šo ļaužu mazināšanos novadā īpaši bērnu. Nav noslēpums, ka no mūsu novada tūpi 80 bērniem mācās citās skolās un pamatā izvēlas tās skolas, kur ir labāka tā infrastruktūra, kur pakalpojumi, kur ir peldbaseins, kur labāk var sportot. Un es domāju, pirmā lieta, varbūt mēs dabūsim tos nepilnos 80 bērnus apakaļ šeit uz Ilūkstes novadu. Uzraksts uz jaunatklātās ēkas Ilūkstes sporta skolas sporta centrs vēsta, ka darbs rakstot projektus un piesaistot līdzekļus, lai turpinātu attīstīt sporta infrastruktūras bāzi, tiks turpināts.